Dievs ir tā vieta, kur viņš nosūtīja šobrīd divus priesterus, monsiņoru ar viņa palīgu, priesteri Agri. Un tie 70 patiesībā tie esat jūs, tie draudzes locekļi, kuri nāksiet uz šejienu un lūksieties un centīsieties izplatīt Dieva valstību šajā Rīgas rajonā. Jo es ceru visi to labi apzināties, ka baznīca pastāv nevis paša priekš sevis, ka baznīca ir dibināta priekš tam, lai tā izplatītu Dieva valstību. Baznīcas uzdevums ir sludināt evaņģēliju un kristīt cilvēkus, vestos pie Dieva. Var teikt, palīdzēt viņiem ieraudzīt, ka dzīves beigas ir vārti uz mūžību. Un šīs zemes dzīve tā patiesībā ir gatavošanās šai pārējai. Tam, ko sauc par mūžīgo dzīvi, un šajā dzīvē mums ir ļoti grūti runāt par mūžīgo dzīvi, bet varam tādas vienīgi mazas paralēles vilkt, ka tie brīži, kad jūs bijāt vislaimīgākie, tad, kad jūs piedzīvojāt kaut ko brīnišķīgu, mīlestību, skaistumu vai kādu patiesības